Ir tās lietas, kuras mēs dzīvē nožēlojam, ka mēs bijām darījuši vai bijām izvēlējušies. Kārli, vai tu nenožēlo, ka tu esi kristiets, ka tu esi sakojis Dievam un viņu pavēlēm, jo bija no kaut kā jāatsakās, bija jāpanes kaut kāds kauns un cilvēku nesaprašana. Šodien ir pagājuši gadi, kā tu novērtē, vai bija jēga? Es nožēloju to, kad es Dievam uzticēju savu dzīvi 35 gados, kad to varēju jau no bērnības. Taču, kā ir, tā ir. Es tikai priecājos, ka Dievs man uzrunāja savā laikā, un tas notika, kad aizved pēc kārtējās dzeršanas ārstēties no alkohola. Es viņam uzticēju savu dzīvi, un es uzskatu, ka lasīt ir tāda grāmata, vislaimīgākie cilvēki pasaulē, es arī vislaimīgākais var būt. Būt par kristieti, tomēr te ir kaut kādi ierobežojumi. Toreiz takš, tu varēji darīt, ko tu gribi, tu takš vari baudīt dzīvi. Un tu saki, līdz 35 gadiem, kad tas bija pazaudēti gadi, te taču bija baudu gadi. Tad, kad es nebiju kristiets, tad tie man bija baudu gadi. Kad atkal beidzās tās kārtējais plosts, tad atkal moksi. Bet, ka būtu kādi ierobežojumi, nekādi ierobežojumi. Jaunā derībā ir rakstīts, kas ir Jēzu, tas ir jauns radījums, un viss ir jauns. Un viss tev ir atļauts, bet ne viss tev der. Man tas alkohols, viņš neder. Tas smēķēšana neder. Tie kautiņi un ballītes, tas vairs neder. Parasti, kad cilvēks ir atnācis pie Dieva, viņam jautā, laikam kaut kādas tev problēmas bija, laikam tu kaut kā nevarēji pats tikt galā ar sevi, un tāpēc tev vajadzīga bija reliģija, tev vajadzīga bija ticība. Kā tu to uzskati? Vai tas bija tā kā tāda vienkārši apstākļu dēļ, vai tomēr tā bija Dieva roka, kas tevi veda un tavu lepnumu gribēja sagraut un to tukšumu, kas tevi aizpildīt? Mana māte daudz gadus, varbūt pat 10 gadus lūdz Dievu, lai es nedzertu. Un tas paradoks bija tāds, ka ar vienu vairāk es dzēru. Viņa pilnīgā izmisumā, un tad ar kādas māsas kopīgi viņa beigās sāk lūgt, lai ar kāru notiek, kas notikdams, ka tikai viņa dvēseli būtu glābta. Un pēc kādu mēnesi vai diviem attapos Jelgavā trakamājā, kad bija nodzēries. Pirms tam māte gāja, viņa bija savā laikā luterāna, un tad vēlāk viņa pārgāja Talsos uz baptistu draudzi, un tam man bija lielākais naids, kāds var būt uz baptistiem. Man viens tāds no mīļākiem tiem labvārdiem bija baptists. Kas tas pa veci? Ne dzer, ne smēķē, ne pie sieviešiem iet, tas ir baptists norakstāms. Pat dzērumā es māti gribēju nodurt, kad viņi tur iet, bet paldies Dievām viņa aizmuka, es pakritu. Un sev jau uzskatīja, ka es varu arī nedzert. Bet darba vieta un kaimiņu un māte tur nokārtoja tā, kad 72. Gadā, ja pirmā vai otrā kā tur bija, man iespundēja Olaine uz gadu ārstēties. Iznāca laukā. Kādu mēnesi varbūt nedzēru vai kā, tur atkal turpināja, pamazam no sākuma mazāk un aiziet. Viņš jau interesantas, sātans tev ievelk tajā iekšā, aiziet uz kādu jubilē, kas, it kā jau negribas iet, bet labi aizies. Noturējās un nepaņēma, neiedzēja. Nākamreiz jau aiziet uz tādu krutāku vietu. Tur jau kādu 50 grāmu vai 100 grāmu iedzēra, un atkal noturās. Jau es varu. Pēc tam, ka nākamreiz iet, tad uz 2 nedēļu parasti. Un tad, ja vēlāk ir būts straupē, straupa pats aizmuk. Tai laikā jau, ja tev bija nepatikšanas darbā vai kas, aizbrauc uz straupu, un tev atlaist ar vairs nevar. Pēc straupes kādu brītiņu atkal nedzēru, un tad ir poliklīnijā ārstējies esmu. Un tad pat dzēru vai kā, tur arī satika kādu sievietu kopā, sāka dzīvot. Un tas arī, tas nebija dievprāts. Tātad viss tāds juceklis, tāda nekārtība, ja? Un bezspēks.
Tu nevari faktiski, tu esi īstais veids, tu saki, ka baptists viņš nevar dzert, a tu vari dzert, bet tu tomēr nevari pēc tam atkal nedzert. Nu jā, tā kā tāds naudas vairs nav, tad jau ir liels, es varu nedzert. Jā, jā, jā. Bet, nu, bet līdz ko? Jā, nu dzēru visu, kas ir odekolons, losjons, zobu eliksīrs, nu viss. Pirms tam vēl Talsos dzīvoja tur baptists mācītājs, bija Kārlis Biķis. Tas tur atnāca kādas divas, trīs reizes uz māju pie manas mātu uzaicināja. Nu, klausījos viņu tā, nopietni klausījos, bet domas bija cita. Nu, ko tu tur? Tas nav vērts. Bet tomēr tā sēkla krita. Tomēr ir svarīgi iet un runāt. Un tāpat māte daudz stāstīja. Un tad, kad man ievietoja tur Jelgavā, tas bija 79. Gada, 11. Maijā. Visu nakti es lūdzu Dievu tur, Jelgavā. Es jau biju dzirdējis un tā. Ko tu lūdzi? Es viņam Jēzum sacīju, lai viņš man piedod, ka es tā ir dzīvojis. Cik es tā pratu? Lai piedod, kā es esmu dzīvojis. Un es viņam sacīju, es neprotu dzīvot. Es neprotu. Es nevaru nedzert, man jādzer. Es uzticu visu savu dzīvi tev. Uzticu, simtpunktu uzticu visu. Veido tu, vadi tu. Un no tās dienas vairs nav lietots nepilienu. Mm. Nu jau ir pār pa 38 gadi. Tad, kad es biju Jelgavā, nācu laukā, tad es sapratu, man ir vecie draugi jāpamet. Nu, tie visi bija dzērāji. Nu, tātad, ja es esmu uzticējis savu dzīvi Jēzu, tad man ir vajadzīgi draugi, kas ir kristieši. Skaidrs. Visa Latvija pilna kristiešiem, bet dzer kā nākās. Un tāpēc es aizgāju pie tiem, kas nedzer, pie baptistiem, kas man bija nu, tie nu, pēdējie. Un tā es sāku Rīgā tur staigāt uz Mateju, uz Golgātu. Un tad reizēm bija tā, kad vakarā pārbrauc mājās Ogrē dzīvoju ar pēdējo vilcienu ap kādiem 12. Un tad māte saka, nu tagad jau man prieks, ka tu nāk mājās. Es zinu, ka tu nāk no dievnām, kādreiz no krogiem. Un tad svētdienās bija pa 3-4 dievkalpojumu dienā. Strādāju celtniecībā. Bausks kolhozu uzvar, tur uz montāžu strādāja, mums bija iedots 3 istabu dzīvoklis 9 vīriem. Virtu tur visu, un tie, nu, reizēm tie vīri tur dzēra, bet nu, ļoti reti. Bet, nu, viņi redzēja, kad es guļu gultā, es lasu Bībeli un es lūdzu Dievu. Un parasti lika mieru mani. Viņi zināja, ka es ir bijušais dzērājs, ka es esmu uzticējis savu dzīvi Jēzumu. Bet nu tagad es ieeju virtuvē un tur tas tāds metinātais vasja. Pielēju pilnu glāzi, tā 200 gramu glāzi ar šnabu. Napēju šeit dzēru. Es saku, tu taču zini, kad es nedzēru. Un tad tur sākās štotinās ņemu važājuši un tā tālāk tu mūs necieni. Tad es viņam paprasīju, tas ir mans, ko tu ielēji? Jā. Otrreiz paprasīju, tas ir mans? Jā. Izlēju izlietnē. Nu, tas bija nu, gandrīz līdz kaušanās, gandrīz. Mm-hmm. Bet no tā laika, kādreiz kaut vai uz ielu, mani kāds uzrunā un piedāvās kaut vai jāliedzērt. Un tie vīrie tur bija tūmā, tie tā bļauj jau no tā. Ētam un durkaņa dāja un viļi vājiet. Tā muļķim nedod viņš laukā. Kas tam man vairāk vajadzēja? Bet es tā domāju, ja es būtu tad, viņiem sacīs, tu zini, man akans ir nodzērts un tā man sāp. Tie būtu meli. Es nebūtu devis godu Dievam. Tad vēlāk atkal ir kāds laiks, kad arī strādā celtniecībā, mēs mūrējām. Es ar mūrēju un tur vēl viens tāds Viktors. Es metu no smēķēšanu, nesmēķēju. No tā man kāda pusotra paka prīma pa dienu gāja. Šis še uzsmēķi. Es saku, tu taču zini, es nemetu. Nu, metnos, nē. Nu, vien jau var. Nu, labi. Es paņēmu, iesviežu jau uz kastē. Miris.
Vakarā viņš atkal piedāva. Es mierīgi ņemu, jau uz kastiem met. Visu vairāk nepiedāvu. Es tā domāju, Kad Sātans viņš redz, nu kāpēc laist postā to šnābi, kāpēc laist postā to cigareti, iedos kādam citam. Matejā es kristījos, tā paliku pie Mateja, un tur mani lūdz, lai es ņem darbinieks strādāt, kas nāk laukā no cietuma, un kas ir atkarībās arī. Nu, tur tāda pretestība reizēm bija no vadības puses, ko to tiem zekiem te un tā, bet, nu, ja jūs mani uzticējuši to darbu, tad tā ir mana problēma. Un tā iesāk tur ar tiem ņemties, un tur no rītiem katru rītu bija viena nodaļa Bībeli lasām un lūdzām Dievu. Un tad nācās priekšlikums zilo krustu atjaunot, kas ir bijis Latvijā līdz kādam 46. Gadam. Viņš ir dibināts Latvijā jau kādos 1890. Gados dibināts. Tur ir sācies ar to, kad nu, uz Baptistu baznīcu aiziet cilvēki, kas ir nu, nevisai smaržīgi, kā vēlētos, un tā uzvedība nav, un tur pretenzijas, un tad viņi nodibina atsevišķi. Un tad bija to, tur līdz 46. Gadam, tad tur tāds mācītājs Volčānovs vadīja. Ir cilvēks, viņš iznāca no cietu, un viņam nav kur dzīvot. Un tur saka, nu, lai es paņem kādu, tur uz Matīs ielu kādu dzīvokli kādā vecā mājā, un tur ar tiem 6-7 zekiem tu tur var čubināties. Bet Dievs tā kārtoja un lika sirdī, uzzināja Rīgā to Maskavas 336. Tā ir bijusi kazārma. Tur kādi bomži tur šat tad aiziet un dzīvot. Un to tur. Un tad lūdzam Dievu. Iesniedzam dokumentus domē. Un tad kāda kundze aicināja, lai aiziet un pastāst, ko mēs tur darīsim un tā. Tad viņi saka, prasa, cik jums ir nauda, cik vajadzēs naudu, lai to savēst māju kārtībā un uzrakstiet arī biznesa plānu, lai būtu. Tad es viņiem sacīju, man kasē mīnus 2 lati ir, cik naudu vajadzēs, to es nezinu, to tēvs zina, viņš kārtos, cik vajag, kad vajag, tad būs. Tas debesu tēvs, ne? Nu jā, debesu tēvs. Bet tev, Kārli, vienmēr tā ir, ka tev Dievs dod projektu, bet pagaidām vēl nekā nav, bet tev jāuzticās. Bez kaut kādas garantijas, ka tagad būs sponsori un tu vari tā kā paļauties uz cilvēku. Nu, līdz šim nav bijis tā, ka paļauties uz cilvēku. Nav bijis. Vienmēr ir sākts, un Dievs ir vadījis un kārtojis. Un tā jau tur daudzi, tur Mateja arī smējās, un kas tā Kārlim galīgi širmiņš ir ciet lielu mānie, kas 5-6 sek, un viņam tur vajag tai mājā, tai laikā bija pārpa 2000 kvadrātmetru. Wow. Milzīga ēka, katrs stāvs 1000. Nu jā, bet nu, ja ir Dievs līdz sirdī, tad uz priekšu. Un tagad ir tur trešais stāvs, nu, jauka zāle un vīri dzīvo, nu, visi brīnišķīgi. Tad bija kāds laiks, ka mēs domājām, ka ir vajadzīga kāda lauks ēta. Lūdzām Dievu, lūdzu. Nekas tukšums, klusums, nekā nav. Paiet kādu pāris gadu, atkal lūdzām, un nokārtojās tā, ka ir mūsu centrs Kabilē, Kabilas mācītāja muižā. Viņi atjauno, tur atjaunot ir kūts un ir centrs Lēdmanē. Ja mums būtu bijis otrādi pa priekštā Lēdmana, tad mēs to Kabilu nebūtu ņēmuši. Bet Kabilu jau bija iedot un visu papīru nokārtot un tagad Lēdmana. Un Lēdmana, nu, tas ir grūti aptvert. Ogres upes krastā.
kādu varbūt kilometru garumā, gar upi, mūsu teritoriju, mežs, skaists mežs. Un to mantojumā dabū kāds latvietis, kas dzīvo Zviedrijā, mantojumā. Un caur paziņām, caur to agri arī, kas ir tajā kabilē un viņa tur radniece, tāda gundstanda, caur paziņām piedāvā mums. Viņš saka, viņš nevēlās to zemi atdot kam, kas tur tais kaut kādu biznesu vai kas, dos tiem, kas palīdz cilvēkiem. Un pavēlt uzdāvināja. Nu, mēs, tā, lai būtu stiprāk tie papīri, tad tur ir tā pa simboliski cēni nopirkts. Nu, tas ir grūti aptvērt, kā Dievs vada un kārto. Tāpat, ja jau Dievs tev ir devis šādu vietu, tik skaistu, un tā, un tev, nu, tad viņš arī tev tur svētī. Un tur ir vīri, pašlaik tur dzīvo kā 26 vai 7. Nu, visi nav kristieši, bet nu, mūsu mērķis ir, lai viņi kļūtu tādu. Vienīgais noteikums, ka tur nedrīkst dzert. Ja tu dzer, tā čāpo. Un tā ir, tajos traknajos gados, tad jau mēs sākām tur vienu pamats ielikām, tādu lielu ēku būvēt, bet nu uznāca tie bada gadi. Un Dievs liks sirdī, ka nav ko gaidīt, ka tev kādi ziedos vai kā pašiem jarūpējās. Nu jā, un tad, lai būtu kādi līdzekļi, Dievu lūdzot nāca tādu domu to trušu karalistu veidot. Tur mežā tāda grava ir un sākam uztaisījām to trušu karalistu. Kāpēc trušu karalisti, kāpēc ne aitu karalisti, kāpēc tieši truši? Nu, tu, nu ko tu ar aitu sāks? Truss viņš ziemā tur ārpusē dzīvo, nav nekas viņam vajadzīgs, tikai dod ēst. A cik tad, tās, cik tad tie truši tur ir īsti? No sākuma bija tur ka pārpa 100. Tagad es domāju, es īsti nezinu, kaut kur apkārt 40-50. Nu, un tad katru ziemu Rīgā, Esplenādē, ir truši karalisti aizbrauc. Tur blakus tā ir pareisticīgo katedrālē
ielas malā, Brīvības ielas malā, esplanādē. Nu, kur vēl labāk vieta? Nu, tur ar mūsu vīri tur kalpo, ar tiem trušiem tur nāk klāt, kas jūs esiet, no kuriem. Mūsu vīri arī iedot traktātus, kas mēs esam. Kas mēs esam bijuši. Tur viens no tiem vīriem, tāds Andris, viņš truši karalistē kalpo visu laiku. Arī tad viņš ziemā esplenāde ir. Viņš saka, kādreiz es šeit uz tās katedrāles kāpnēm sēdēju, glāzīt rokā, gaidīt, lai kāds kaut ko iemet un tad cert. Nu tā, Dievs ir kārtojis, ka šie vīri, viņi tādā veidā sludina. Varbūt jau ir ievērojis, es neesmu no tiem runātājiem. Dievkalpojumos vakar sludināja trīs bez maniem vēl. Un katru dievkalpojumu vismaz divi bez maniem vēl sludina. Tāds vārds tiek sludināts. A mūsu vīri truši karalistē, tur atbrauc cilvēki, kur te ir skaisti, kas visu to te ir taisījis, kas to ir visu veidojis. Tad mūsu vīri saka, mēs bijām tādi, mēs bijām nodzērušies, smirdēji no cietuma, uzticēja savu dzīvi Jēzumu un jūs redziet, un viņš to ir visu kārtojis. Tur viens ir tāds Gunts pie mums truši karalistē. Viņš atnāca, nu jau laikam kā 10 gadus atpakaļ uz Zilo Krustu Rīgā. Bija ģimene, bija darbs, bija viss. Sāku, nu, bišķiņ izlaisties ar alkoholu. No sākuma tā bija viena glāzīte, pēc tam tā bija viena pudelīte, pēc tam bija tās lielākas kompānijas, pēc tam zaudēja darbu, zaudēja ienākumus, sakarā to arī pajuka ģimeni. Nomira māte, nu un tā es nonācu uz ielas. Dzēru šausmīgi, dzēru 12 gadi. 12 gadi dienā. Tas nav pasakas. Tie pēdējie 12 gadi, ko es nostrādāju centrālu tirgu pa krāvē. 12 gadi nepārtraukta alkohola. Es lūdzu Dievu pie sevis to, lai kā es mācēju. Ja tu, Dievs, esi, iedod man naktsmājas. Vienu nakti es gribu izgulēties, es gribu nomazgāties. Tāda man toreiz bija tā lūkšana. Es iegāju Zilā Krusta nakts patversmē pie dežuranta, man iedeva alkometru. Es domāju, cauri man būs, man izdzīs ārā, man nepieņems. Es iepūtu trubiņā, slavu kungam, Dievs ir. Viņš man uzrādīja alkometrs 3.0. Tas ir pilnīgi un galīgi skaidrā. Tanī laikā es nesapratu, man nepieliec, bet nu tagad gadiem paejot, es sapratu, ka Dievs jau tad tanī pļavā pie dolas. Viņš dzirdēja, ko es lūdzu. Tā es paliku iekšā Zilajā Krusta nakts patversmē par palīgu dežurantam. Tā es tur nostrādāju pēc tam jau pa dežurantu 5 gadi vairāk. Tad Kārlis man palūdza atnākt uz šejieni atbraukt atvaļinājumā 2012. Gadā, kad vēra vaļā truši karalisti. Es atbraucu, tā es te paliku. Šeit es jūtos vajadzīgs. Šeit mēs mēģinām cilvēkiem pateikt to, ko ikdienā viņi nedzird. Ka Dievs izmaina dzīvi. Šeit mēs runājam par Dievu vārdu. Šeit mēs slavējam Kungu. Un tagad es vienkārši neuzdrīkstos kaut ko izdarīt tādu, kas nav tīkams Kungam. Lēdmanē
tur ap to trušu karalisti riņķī lielu lozumu. Kā ir šie tās finieru plates, 2 metri reiz 1,5 vai kā tāda milzīga finiera. Un tos mēs uztaisījām riņķī, tur ir dievvārds ap trušu karalisti. Visur dievvārds ir, viss no Bībeles. Nu, un tad viens otrs teica, ka nu, cilvēki, ka jums tur vajag nu, kaut ko tālāk taisīt. Un tad nāca tā doma baskāju taku taisīt. Nu, tur milzīgs darbs ielikts ir. 2,6 km garumā tā taka ir. Un tur uz pa krūmiem, tur tie krūmi, tu nevar tā atstāt kādu puļķī, tu ies ar plikām kājām, tur izries caur smiltīm un sadurs. Tad iztīrīja to trasi, tur saveda smiltis, un grant, šķembas, oļus, un čiekur un kas tik tur nav. To visu uztaisīja. Un visas trases garumā. 60, pārpa 60 dievvārds. Latviski lielākā daļa, krieviski un arī angliski. Ticīgs vai neticīgs tu ej, un to mēs zinām, ka dievvārds tukšā nepaliek. Un cilvēks jau ir ziņkārīgs, viņam jāizlasa, kas tur ir rakstīts. Nu, tad viņš savā laikā darīs savu darbu. Dievvārds ir dzīvs un spēcīgs. Jā. Jā, viņš ir darbīgs. Nu jā, un tad vēl uztaisījām arī šo kempingu. Tur ir 10 mājiņas, kur katrā pa 4 cilvēki var dzīvot. Ir īpaši mājiņi, ir kur tualetes, un kur ir dušas, un virtuve. Un tad tas centrs, tā, kur var kaut ko tur čupoties. To uztaisījām. Tā kā tu paskaties, šogad mums bija 10 gadu jubileja. Bija tas festivāls 26. augustā, un arī jubileja bija. Un tā kā tā padomā atpakaļ, kā bija, kad tu tur aizgāji. Un tās mājas nebija. Tur bija vien grausti. Var sakot, ar Dievu, ar Jēzu, nu brīnišķīgi. Tā doma sākās. Vajag pirtiņu, maz pirtiņu vajag. Tur vīri saka, vajag pirtiņu, un cilvēks saka, maz pirtiņu vajag. Nu, lejā pie upes, nu, kur, nu, upē tur nevar ūdeni laist iekšā, tur vajag attīrīšanas. Kas attīrīšanas mums ir augšā pie tām ēkām? Nu, labi, taisīsim to pirtiņu. Bet nu, tā mazā pirtiņa izauga, jau, ir jau būbēda gandrīz pabeigta rakta, 57 metri gara, un 18 metru plati. Wow. Nu, tur būs viss. Tas būs tāds centrs, kur gan tur pirts būs. Tur pēc pirts varēs atpūsties, varēs frizieru pakalpojumu, zobārstu kabinetu ir jātājas, jo mūsu vīriem katru nedēļu es vīrs ved kāds uz lielvārdu tur labot zobus. Tas ir vajadzīgs. Nu, daudz, kas tur vajadzīgs. Un arī būs kāds tāds 4 numuri, kur var atpūsties, jo tā vieta tur ir skaista, ārkārtīgi skaista. Kārli, ja tev būtu iespēja no Dieva saņemt vienu tādu lūgumu, tu lūgtu Dievam, ko tu lūgtu, ja tev Dievs teikt, es tev došu, Kārli, lūdzu? Kāda būtu tavas lielākā vēlēšanās tagad dzīvē? Nu, tur, lai atgrieztos 10, 100 tūkstoši, tur lēd mani. Man ir tāds, nu, es neteikšu, bet tāda kaut kāda atklāsme bijusi, ka tas tur notika. Tad es vēl ir, kam dēļ mēs šito tur taisām. Es saprotu, ka nebūs, man liekas, ilgi jāgaida, ka būs draudz paraušana, ka vajadzēs iet prom. Bet ne visi aizies. Tā būs bēdīgi, ka kādi aiziet prom un kādi kristieši paliks. Tā nomināli. Viņš skaita sev kristieti, bet visi zinās, ka viņš ir kristietis.
Nu, tad vajāšanas viņiem būs, un tur mēs tā veidojam, lai tad varētu tie tur, kas paliks, tur pārciest tos mēnešus, gadus. Jā, un es saku, jā, un pirms tā mēs esam simtpunkti pārliecināti. Būs liela atmoda Latvijā, un tā aizies pa Eiropu, bet te būs atmoda. To man kādreiz, divas reizes es redzēju vīziju. Dievkalpojuma laikā mums kapelā, lejā kapela bija ar baltu sienu, uz tās baltās sienas parādās Eiropas karta. Tāda, kā bija kādreiz skolā, kā mācījos, bija kontūra kartes. Tur tikai kontūrs, Eiropas kontūrs un arī valsts tās kontūrs, un balts vairāk nekās. Un pāri tam liela upe, Amazone, lielākā upe Dienvidamerikā. Un tā, tās izteks, viņai ir daudz izteks, un tās vairākas tās izteks sākās te no Baltijas, no Latvijas. Un tad iet pāri visai Eiropai un iet iekšā Atlantijas okeāna. Tas Atlantijas okeāns tāds nu, gaišs zils, un tā upe tāda tumša zila tāda iet iekšā. Tur bija lūkšanas laikā arī to parādīt. Un es ir simtpunkti pārliecināts, būs atmoda. Un tad es ir pārliecināts, ka ot, šī atmoda būs. Mēs jau tagad esam tur Ledmanē, tos pamats jau tā ielikuši, ka būs atmoda, tad augšā uzstājusies, un tad jau redzēs, kas tālāk.